Re, viss ēters ir te! Apšu ciemā gaida ierodamies 10 ukraiņu bēgļu ģimenes sievietes un bērnus. Viņu vīri Latvijā ir jau labu laiku, jo strādā netālu esošajā būva objektā Ķesterciemā. Vietējo atsaucību iekārtojot mītnes vietu un gadājot visu nepieciešamo bēgļiem ir tik liela, ka nu jau nāks pat atteikt. Un stāstāja Kinca. Jūra šodien neticami rāma, pilnīgs pretstats tam, ko pēdējās dienas pārdzīvojuši 15 bērni un 10 mammas mūkot no kara. Šeit, Ķesterciemā, Albatros Home būlaukumā strādā viņu tēti un vīri, 18 celtnieki no viena ciema Ukrainā. Mūsu zēniem jaunākais bērniņš ir 3 mēnešu vecumā un mazam bērnam piedzīvot ko tādu. Filmēties ukraiņu celtnieki atsakās, jo vairāk plāno doties aizstāvēt Ukrainu. Daži no šī objekta to jau dara. Kur ir bijuši atvaļinājumā, tā arī nav varējuši atgriezties, kuriem visdrīzāk būs jāņem ieroči rokās un savu tevi jāizstāv. Lai iekārtotu pagaidu mājas ukraiņu ģimenēm, uz bijušo Apšuciema skolu, Ēnguras, Tukuma, pat Jūrmalas iedzīvotāji ved visu, kas var noderēt. Tie iekārtotas istabiņas un pat bērnistaba, atvesta veļas mašīna, televizors, pamperi. Tas atbalsts tik milzīgs, ka nu, laikam tās emocijas šobrīd cilvēkiem visiem ir tādas, ka visi grib palīdzēt. Mēs ļoti ceram, ka tiem bērniem viņi to enerģiju sajutīs, un ka šeit ir ļoti laba aura šajā ēkā, un viņi tomēr kaut kādu mieru ostu dotajā brīdī varēs sajust. Arī šie ukraiņu tēvi bija atbraukuši, palīdzējis krūvēt gultiņas, bet jebkurš, kurš iebrauca neprasot, paņēma šeit vietas saskrūvēja. Saklāja, tās mammas ar bērniem pat bija ieradušās un visu salika tā, ka neesam gatavi uzņemt. Lielie katli, lai visiem būtu garda zupiņa. Vietējās kafejnīcas īpašniece bēgļus gaida ar siltām pusdienām un soli barot arī turpmāk. Lai tad, kad pie mums atbrauc ukraiņu cilvēciņi, kas ir nosaluši ceļā un kas ir vienkārši noguruši no tā visu, mēs viņus sagaidīsim ar siltu ēdienu. Un ļoti daudz cilvēku man nāk zālē un saka, reku, meitiņ, nauda, tu pieliec viņiem kādu pīrādziņu, tu pieliec kādu maizīti klāt, jā. Arī kafejnīcas vadītājs kabinets ir mantu pilns, kāda meitenīte atnes uz savu mīļāko. Bērniņš atdevis ar asarām acīs, bet lai ir bērniņiem, un redziet, visi man vakar... Aiki Incivans, Milos Latvijas televīzija.